265 pārtikas pakas un vairāk desmit brīvprātīgie, kas jau vairāk dienu garumā dodas pie Madonas novada iedzīvotājiem, lai tos iepriecinātu ne tikai ar sadzīvē nodrīgām lietām, bet arī ar mīļām un labsirdīgām sarunām. Palīdzēt nevien kaimiņam un sev zināmam cilvēkam, bet pavisam tālumā esošas citas valsts līdzcilvēkam. Tā ir Holandas draudzes misija jau vairāku gadu garumā, sadarbojoties ar Madonas Baptistu draudzi. Pirmo reizi mūsu draudze šeit viesojās pirms 14 gadiem, jo bija aicinājums kalpot palīdzēt baznīcai un šīs apkārtnes iedzīvotājiem, sagatavojot pārtikas pakas. Un mēs katru gadu atgriežamies, jo tas aizvien ir nepieciešams un cilvēkiem vajadzīgs. Mēs mīlam šo iespēju, ka varam kādam palīdzēt. Mēs ne tikai atdodam paciņu, bet gribam arī vēstīt par Dievu, aprunāties ar viņiem, veltīt laiku un tiešām ieklausīties viņos, ko viņi grib teikt. Mēs ielikām sludinājumu, kad šāda kalpošana būs un ka mēs esam atvērti dalīties mīlestībā un palīdzībā. Tad cilvēki vienkārši zvana un mums nav kritērija, pēc kuriem mēs skatāmies. Ja viņi uzskata, ka viņiem ir nepieciešama palīdzība, tad arī mēs to sniedzam. Mēs esam kopā ar jums, jūs to kopības sajūtu. Tā gaidīšana tā jau ir tas lielākais prieks, tie gaidīšanas svētki ir lielāki par visu. Esmu priecīga, te priecīga, lai tā būtu, vai cik labi. Nekur nekas nedāvinā, vat jūs tikai dāvinājat, es saku, jūs daudziem stāstīsim. Ka cik laba draudze šitiem man patīk, svētdienās es skatos, kad ir šitiem ir. Jūsu ticībai baptistiem skatos vienmēr televizoru liedzi sekoju. Kas ir tas noderīgākais, kas tajā paciņā no tās pārtikas, varbūt, kas ir tas lielākais iegūms? Cukurs. Zini, kā tā, ka tev grūti atvest vai kaut ko nest, rokā ir tik smagi. Tāpat visur jāstāja ganā, jo transporta ar autobusu aizbrauc. Ka autobuses neiet, tad gaidi, varēs nākošais ies. Tas tā kā nebraucu tagad. Ļoti vērtīga dāvana katru gadu mums pieveda, jau trešo gadu šo dāvanas pieveda. Ka es nāku ar kādam mēnesim, ko lietu, nu, to produkti. Un kā patīk, ka viņi arī parunājas ar jums ar ciemos? Patīk, ka nu, aizlūdz par veselību un pārējo visu. Ļoti labas sajūtas. Šis darbs mani svētī ir lieliski redzēt prieku cilvēku acīs un vienkārši padarīt viņas laimīgākas. Un to mēs redzam gadu no gada, tas ir satriecoši. Jā, tas ir arī tāds labs laiks pēc svētkiem, jo daudz cilvēki ir vientuļi. Un bieži vien pat tā pārtika varbūt nav prioritāte, bet tas, ka pie viņiem atrodas kāds ciemos un kā pēc svētkiem arī gribas, lai kāds iepriecinās, parunājas, uzklausa. Jāpiebilst, ka brīvprātīgie viesojās arī vairākos novada pansionātos un bērnamos, kā arī Madonas zupas virtuvē. Savukārt starp dāvanām ne tikai pārtikas pakas. Ģimenēm ar bērniem arī saldumi, savukārt tiem, kuriem problēmas ar apģērbu iegādi, tika pasniegtas dāvanu kartes tā iegādei. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.